Latvija pievienojas Eiropas kodolpētniecības centra lielā hadronu paātrinātāja pasaules skaitļošanas tīklam. Tas apvieno 170 skaitļošanas centrus vairāk nekā 40 valstīs un nodrošina skaitļošanas iespējas eksperimentos iegūto datu analīzei un uzglabāšanai. CERN dati, ko mēs saucam par šo vispasaules to skaitļošanas tīklu, viņi ir apmēram tikpat lieli kā visi Google dati kopā. Tagad jūs varat iedomāties to milzīgo datu apjomu. Pasaulē datu kļūst arvien vairāk. Mēs šobrīd runājam par petabaitiem, tāds milzīgi liels skaitlis. Turpmāk aprēķiniem CERN varēs izmantot Latvijas spējas un otrādi. To paredz sadarbības memorands, ko parakstīja finanšu ministrs Arvils Ašradens un Eiropas kodolpētniecības centra informācijas tehnoloģijas un pētniecības direktors Joachims Mnichs. Nospiežot pogu, simboliski atklāts arī federālais skaitļošanas centrs ar nosaukumu Latvija CERN CMS Tier 2. Mēs sākam spēlēt augstākajā līgā ne tikai kodolfizikā, daļiņu fizikā, bet arī skaitļošanas. Tas ir tikai skaitļošanas jomā, un tas ir tikai pa spēkam ļoti industriāli attīstītām valstīm un tādām, nu, tādām labām valstīm kā Latvija. Kopējā tīklā saslēgti Rīgas Tehniskās universitātes, Latvijas universitātes, Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijas, Ventspils augstskolas un Latvijas Nacionālās bibliotekas superdatori. Mēs varam parādīt, augstas veikspējas skaitļošanas resursi ne tikai tiek izmantoti mūsu vajadzībām, piemēram, novērojot no apstrādājot radioteleskopu novērojumu datus vai modelējot kometas aktivitāti, bet arī noder CERN vajadzībām. Rīgā un reģionos superdatori varēs veikt aprēķinus par elementāru daļiņu sadursmēm CERN eksperimentā, kad ar lielā hadrona palīdzību tiek imitēts lielais sprādziens. Mērījumos meklē atbildes uz jautājumiem par visumu un cenšas atklāt jaunus fizikas fenomenus. Beidzot parādām, ka tās augstvērtīgās un labās lietas ir vajadzīgas ne tikai Rīgā, bet arī reģionos, šajā gadījumā Kurzemē un Latgalē, un Latgalē tīpaši. Jo galā augstskolas ir tas dzinējs, ka zināmā mērā ietekmē ekonomiku. Un ja mēs šobrīd Latvijai sakām, ka mēs gribam radīt un attīstīt nozares un uzņēmumus ar augstu pievienoto vērtību, tad tas nav iedomājams bez lielo datu apstrādes. Latvijas zinātnieki savu superdatoru spējas jau izmēģināja Covid-epidēmijas laikā ar skaitļošanu un modelēšanu, meklējot medikamentus vīrusa ierobežošanai. Judita Čunka, Ivars Žapickis, Latvijas televīzija.